Sveiki, mani sauc Gīns Bērziņš. Ar kamriņu sportu jau nodarbojos kopš 12 gadu vecuma, un tā tad sanāk, ka jau 6 gadus godam nes Latvijas vārdu pasaulē. Un ziniet, smags darbs atmaksājās 2020. Gada Ziemas olimpiskajās spēlēs jauniešiem izcīnīta uzvara, kā arī esmu triumfējis pasaules kausa jauniešu posmos 2 reizes kopvērtējumā, un arī esmu kļuvis par pasaules junioru vicečempionu 19-20. Gada sezonā. Taču šo sezonu uzsāku savu debiju pieaugušo izlasē, devos līdz Latvijas kamriņu sporta izlasē uz posmiem. Sezonas otrajā pusē ierindojos visos posmos labākajā desiniekā, kā arī izcīnīju uzvaru kopvērtējumā nāciju kausā. Protams, nedrīkst arī aizmirst par U23 vecuma grupu. Šajā sezonā arī startēju tur un izcīnīju bronzu pasaules čempionātā, kā arī sudraba Eiropas čempionātā. Mani tuvākie mērķi noteikti ir cīnīties par top 6 vīru konkurencē un pierādīt to, ka es esmu augstas klases sportists, neatkarīgi no tā, ka es vēl esmu jauns, un tiekties noteikti pēc olimpiskajām spēlēm un kvalificēties tām. Vēlos popularizēt sportu un parādīt jauniešiem, ka smags darbs atmaksājās. Lai es turpinātu savu treniņu procesu un sacensību sagatavošanās periodu, man ir nepieciešams finansiāls atbalsts, lai es uzlabotu savu treniņu un sacensību apstākļus. Mans 2022. Gads sportā, tas ir viennozīmīgi kvalificēties Ziemas olimpiskajām spēlēm Pekinā. Ar jūsu atbalstu es ticu, ka es varēšu kvalitatīvāk sagatavoties olimpisko spēļu debijai. Es esmu pierādījis to, ka cītīgs un smags darbs nes savus laurus. Šos pēdējos 6 gadus, ko es veltīju kamriņu sportam, noteikti ir tikai sākums. Es uzskatu, ka tieši tāpēc es esmu pelnījis jūsu atbalstu. Un lai es varētu sev pierādīt kā perspektīvu sportistu un arī turpināt jauniešiem pierādīt to, ka smags darbs un uzcītība atmaksājās.